Turpinot papildināt specializēto transportlīdzekļu klāstu ar jaunām automašīnām, aizvadītā gada nogalē Valsts ugundzēsības un glābšanas dienesta Vidzemes reģiona brigādes Madonas daļa saņēma jaunu ugundzēsības autocisternu MAN 6x6 ar ūdens tilpni 7 tonnām ūdens. Ņemot vērā šos te nepastāvīgos laika apstākļus, sevišķi šo te karstumo periodu, ir nepieciešams daudz ūdens, un Madonas daļas teritorijā šo te bezūdens teritoriju diezgan daudz. Un tāpēc šeit cisternai ūdens daudzums cisternā ir 7 tonnas, tas nozīmē 7000 litri ūdens, kas ir liels atspējs Madonas daļas ugundzēsības glābēju darbam. Latvijā kopumā pēdējos gados Valsts ugundzēsības un glābšanas dienestam iegādātas 90 ugundzēsības automašīnas, 25 no tām pērn. Tostarp jaudīgā šobrīd vismodernāk aprīkotā Madonas daļai piešķirtā autocisterna. Viņa ir aprīkota ar pašu jaunāko aprīkojumu, kas vien ir Latvijā un, es domāju, arī Eiropā. Personāls ar šo te tehniku ir iepazinies un ir apmācīts. Uz doto brīdi šī te tehnika ir uzlikta jau kaujas gatavībā un ir gatava uz izbraukumiem. Jāpiebilst, ka līdz šim tā bijusi jau divos izsaukumos. Tiesa pagaidām tikai kā rezerves cisterna, taču savs viedoklis par jauno tehniku izveidojies arī glābējiem. Jaunā cisterna ir diezgan moderni aprīkotā ar mūsdienīgiem instrumentiem. Salīdzinot ar tiem gadiem, kad es iesāku darbu ugundzēsības dienestā, tehnika ir ļoti augusi. Gan jaudas ziņās, gan aprīkojuma ziņās, kamēr mēs izmantojām vēl padomju laika ražotās automašīnas, zilus, mūsdienu šīm automašīnām jau ir lielākas sūkņa ražības, kas atvieglo darbu, lielāka caurējamība un arī ātrums. Savukārt, atskatoties uz Madonas daļā reģistrētajiem izsaukumiem pērn, iezīmējusies pozitīva tendence, kam nenoliedzami par iemeslu varētu būt arī preventīvie pasākumi un veiksmīga Valsts ugundzēsības un glābšanas dienesta sadarbība ar mēdījiem, informējot un izglītojot sabiedrību. 2018. Gads salīdzinām ar 2017. Gadu mums ir bijis labvēlīgs, sakarā ar to, ka ugunsgrēku skaits Madonas daļā ir bijis pa 30% mazāks. Tas nozīmē, ka mums izbraukuma skaits kopējais bija 172, pretēji 17. Gadam, kad bija 193. Lielāko tieši ugunsgrēki bija dzīvojuma sektorā un arī šajās neapdzīvotajās, neapsimnokotajās ēkās. Uguns nelēmju cēlonis visbiežāk ir bijusi pašu cilvēku neuzmanīga rīcība ar uguni, kā arī neuzmanīga smēķēšana. Tādēļ ugundzēsēji aicina ikvienu aizdomāties par savu līdzatbildību. Faktiski visās šajās ēkās nekur nebija dūmu detektoru. Tāpēc mans ieteikums lietoja dūmu detektorus, kurš jau stāsies spēkā ar 2020. Gadu, kad būs nepieciešams apgādāt visas dzīvojos mājas ar dūmu detektoriem. Kā liecina Valsts ugundzēsības un glābšanas dienesta statistika par ugunsgrēkiem dzīvojamajās ēkās, aptuveni puse ugunsgrēkos bojā gājušo miruši nevis no fiziskiem apdegumiem, bet gan no saindēkšanās ar toksiskiem produktiem, kas rodas sadegot mājoklī esošajiem sadzīves priekšmetiem un mēbelēm, pie tam lielākā daļa bojā gājušo nosmukuši dūmos vai sadeguši atrodoties savās guļamistabās.